Līdz 2030. Gadam Latvijā būs 300 000 cilvēku ar nepietiekamām prasmēm, lai varētu konkurēt darba tirgū. Šajās prognozēs Darba devēja konfederācijas ģenerāldirektors Kaspars Gorčs dalījies ar mūsu raidījumu De facto kolēģiem sižetā par to, kur Latvijai meklēt darba rokas, kad ir vērojams arvien lielāks atbilstošas kvalifikācijas darbinieku trūkums. Šajā kontekstā sevišķi nozīmīgi ir efektīva un tālredzīgi plānota pieaugušo izglītība. Taču, kā jau rudenī secinājusi Valsts kontrole, Latvijā valsts atbalsts tiek izlietots neefektīvi. Pārsvarā to saņem labi izglītoti cilvēki, un tam nav ietekmes uz nodarbinātību. Kas pat labam tiek darīts, lai ieviestu Valsts kontroles ieteikumus un pieaugušo izglītību sasniegtu tos, kam tā visvairāk ir nepieciešama? Uz interviju mums pievienojas Valsts kontroles padomas locekle Maija Āboliņa. Labrīt! Labrīt. Pie mums novembrī līdz ar revīzijas datiem valsts kontrolieris bija un runājām to, lai gan neefektīvi gan resursi tiek tērēti, divas iestādes dara to pašu, gan arī netrāpa mērķi, jo pārāk vispārēji ir un kritiskajām mērķi grupām tieši nav iesaists rādītāji noteikti. Pirms mēs runājam par sasniegumiem, varbūt īsumā vēlreiz atgādināt, tā problēmas sakne tad tieši kur? Vienkārši naudas lieka tērēšana, visticamāk. Nu, lielā Latvijas problēma ir tāda, ka mums ir ļoti daudz jau šobrīd cilvēku ar zemu izglītību. Tas nozīmē, ka cilvēkiem ir ne tikai pabeigta vai nepabeigta vispārējā vidusskolas izglītība, bet pat pamatskolas izglītība. Un 2022. gadā jau šādu cilvēku bija tuvu 300 000. Un, protams, lai ar šo problēmu strādātu, tas pirmā joma vai instruments ir pieaugušo izglītība. Un tas ir Eiropas fondu finansējums, kur mēs tam izmantojam, bet jā, kā jūs pareizi teicāt, tas pamatā šobrīd sasniedz aktīvus cilvēkus, kam jau ir atbilstoša izglītība un arī atalgojums, un kas pēc savas iniciatīvas meklē šīs tālākas mācīšanās iespējas. Bet šīs te ļoti kritiskās mērķa grupas pašreizējā darbība nesasniedz. Jā, aizvadītajā nedēļā arī notika Cilvēku kapitāla attīstības padomas sēde, kurā valsts kontrole arī norādīja, ka jaunā plānošanas periodu sākums ir tas īstais brīdis un iespēja restartēt pieaugušo izglītību Latvijā gan saturiski, gan arī institucionāli. Nu, jāsāk droši vien ar to, vai vispār ir izpratne par to, kā ir jāmaina un kas ir jāmaina pieaugušo izglītībai Latvijā. Nu, pozitīvi noteikti ir tas, ka šīs diskusijas ir sākušās diezgan strauji jau pēc revīzijas publiskošanas. Un tā kā droši vien, ka griba un izpratne un mērķi ir skaidri. Bet ja mēs skatāmies un vērtējam to, ko mēs šobrīd esam dzirdējuši cilvēku kapitāla attīstības padomē no atbildīgajām institūcijām, ko viņas plāno darīt saistībā ar ieteikumiem, tad jāteic, tā ir daļa no ieteikumiem, kas izskatās, ka tiks ņemti vērā un par ko ir acīm redzam arī panākt politiku. Vienošanās, bet ir ļoti būtiska sādaļa, jo īpaši, kas attiecās uz mācību procesu īstenošanu, kur ieteikumu šobrīd nav skaidrība par to, kā tas tālāk virzīsies. Un arī attiecībā uz tiem ieteikumiem, kas skar darba tirgus vajadzību prognozēšanas, tādu centralizēšanu ekonomikas ministrijas vadībā, arī tur šobrīd ir iezīmēts mērķis, ka to vajag darīt, bet kā to izdarīt, par to tādu praktisko soļu, par to arī vēl pagaidām skaidrības nav. Bet kuram tad to koordinācijas lomu veikt? Es saprotu, cilvēku kapitāla attīstības padomē tas arī ir uzticēt, bet tur jau tomēr satak 3 ministriju atbildības sfēras, tāpat jau minētajos ekonomikas ministrija, labklājības ministrija, kurai ir savukārt NVA, tad ir pakļauti, un pēc tam ir izglītības ministrija vēl. Nu, es pieļauju, ka diezgan decentralizēts tas process ir, un reizē tomēr ir tās atbildības jomas, kur katrs varbūt savu sfēru labāk zina. Tad to vajag līdz vienam centralizētam vadības līmenim novest. Ja mēs tātad paskatāmies uz visu pieaugušo izglītības procesu kopumā, viņš sastāv pirmām kārtām tātad no prognozēšanas sadaļas un otrkārt no īstenošanas sadaļas. Un funkciju dublēšanās ir saskatām šajā īstenošanas sadaļā. Un tur valsts kontrole, izvērtējot ļoti detalizēti, ir nonākusi pie secinājuma, ka iestādes, tātad Nodarbinātības valsts aģentūra zem labklājības ministrijas un Valsts izglītības attīstības aģentūra zem izglītības un zinātnes ministrijas pat tiešām dara vienas un tās pašas darbības ikdienā. Un nav nekādu objektīvu šķēršļu, kāpēc to nevarētu darīt otra iestāde, respektīvi viena iestāde. Un ir arī bija aplēse veikta vairākos miljonos eiro, ka samazinot, tātad konsolidējot šos administratīvos uzdevumus, mēs varētu ietaupīt arī finanšu līdzekļus, kurus attiecīgi varētu novirzīt tieši jau mācību īstenošanai. Es pareizi saprotu, ka starp tiem 9 ieteikumiem, kas bija iesniegtas ministrijām, labklājības, izglītības un ekonomikas, ir tad arī šī īstenošanas sadaļas, lai tā vairs nedublētos, pareizi, ja? Starp ieteikumiem, jā, starp ieteikumiem ir. Vai jūtat kādu vēlmi no ministriju puses kaut ko mainīt lietas labā? Tas ir tas ļoti sarežģītais jautājums, kad mēs mūsu valstī nonākam pie tā, ka ir nepieciešams kaut ko konsolidēt institucionālā ziņā, tad šis ir ļoti sarežģīts jautājums, un tieši tādēļ sniedzot šos ieteikumus, mēs redzējām riskus, ka iestāžu līmenī vai pat ministriju līmenī nevarēs par to tā savā starpā vienoties, un aicinājām tieši gan ministru kabinetu, gan arī cilvēku kapitāla attīstības padomu uzņemties šo politisko virsvadību, lai šo politisko gribu panāktu šo ieteikumu ieviešanai. Cik mums ir laika, cik vispār šīm institūcijām laika, cik jūs dodat un cik lai ar to darba tirgu, kas tiešām var teikt brēc pēc risinājuma darba rokas efektīvas, saņemt, tiktu galā pietiekam laikus, kā tas būtu, kādā termiņā jāizdara? Nu, darba tirgu vajadzības noteikti ir šodien, mēs par to dzirdam no visām iesaistītajām pusēm. Ja mēs salīdzinām Latvijas situāciju ar Igauniju, tad jāteic, ka Igaunija mums jau ir krietni galvas tiesu priekšā, un viņiem rādītāji pieaugušo izglītības jomā efektivitātes ziņā ir daudz labāki, un līdz 35. gadam Igaunijā ir ļoti ambiciozi mērķi. Mēs varētu cerēt uz to, ka mēs viņus varētu panākt tur, kur Igaunija atrodas šī brīža situācijā. Ieteikumu ieviešanā mēs strādāsim ar revidējamām ministrijām katru gadu un monitorēsim šo ieteikumu ieviešanu, bet, protams, ka tās darbības ir jāveic tagad, jo atliekot uz to pēdējo brīdi, nekas pats no sevis nebūs noticis. Bet no valsts kontrolas puses tāda ietekmes izvērtēšana, kas no tā, ka ieteikumi ir ieviesti vai viņi ir ieviesti un pārmaiņas ir notikušas, to mēs vērtēsim tikai 27. gadā. Nu, līdz ar to ir ļoti svarīgi pastāvīgi. Mēs darīsim savu darbu, bet lai arī tāpat Saeimas deputāti un ministru kabinets, kam šī ir viena no prioritātēm, tam sekot līdz, ka šīs reformas patiešām virzās uz priekšu. Un īsumā, ja nevirzīsies, ja nekas nemainīsies, kā tad bildi izskatīsies? Nu, tad droši vien darba tirgus problēmas mums Latvijā samilzīs vēl vairāk. Tas ietekmēs individuāli cilvēku labklājību un arī valsts labklājību kopumā.